Re, viss ēters ir te! Viena no Latvijas bagātībām ir jūra un kāpas pie tām, taču acīm redzot ne visiem, jo briest kārtējais plāns par kādu kāpu teritoriju apbūvi, turklāt apējot aizsargu joslu likumu. Laidni lūgti Savkrastos! Savkrastu novada dome ir izstrādājusi un jau apstiprinājusi 23. Decembrī detāli plānojumi, kas paredz, nu, te nekur nav pastāvīgi apbūve paredzēta, bet tieši šajā vietā, tātad daļēji no šīta stāvlaukuma un šajā te pilnīgi kāpā veidot pastāvīgu apbūvi, kas principiāli šeit nav nepieciešama. Nav skaidrs, kāpēc viņi to dara pašlaik, kad ir skaidrs, ka arī tā pašas domes mūžas ir diezgan īsts un dienas ir skaitītas. Otrs, šī te kāpu zona ir aizsargjosla un viņi viņu, nu, tā kā likvidē, nepamatoti pārkāpjot likumu, un plus viņi arī likvidē šīs izveidotās invalīdu stāvvietas, plus viņi apgrūtni piekļuvi šim te laipai, kurš ir tikai pagājušā gada arī izveidota, un vēl viņi tur maina sarkanās līnijas, tur ceļam neskaņojot ar iedzīvotājiem. Domes plāni izklausās vareni – kafejnīcas, gājēju takas jūrā un uz sauzemes, peldošas platformas, mobilā tālruņa lādēšanas punkts, ar kustību sensoriem aprīkots apgaismojums, bet bažas dara lielā steiga pirms svētkiem, plānojama publiska neizziņošana un, protams, plānotā patvaļīgā kāpu apbūve par spīti aizsargu joslu likumam. Viņi šeit plāno, it kā plāno kafejnīcu, kas nav skaidrs, jo te pat blakus, 20 metru attālumā ir otra kafejnīca. Visdrīzāk tur šeit nebūs ne kafejnīca, bet visdrīzāk šeit būs 200 kvadrātmetru apbūve, viena cilvēka viesnīca, kur viņš dzīvos, teiksim, tur, nezinu, pāris mēnešus gadā, kad viņš atpūšās šeit. Ceturtā studija satika arī turpat esošā viesunama īpašnieku, kurš izteica savas domas par projektu. Mēs jau te ļoti uztraucamies, jo mēs šeit dzīvojam. Tas esot zemes gabals, vēl te aiz tiem krūmiem, šitais esot viss zemes gabals. Te taisīsies kafejnīcas, it kā Savkrastos kafejnīcas nepietīk. Kafejnīcas uz katru stūri. Redzēt, kur mums arī kafejnīcas. Šeit vispār vairs neprasa neko. Es brīnos, sabrīnos. Tad viņi nav prasījuši jums nekādas? Nē, viņi gatavi. Jā, ej pats, ja tu neuzzini. Paklūsi, gandrīz tas viss šitie detāli plāni, tas viss ir zibenīgi uztaisīts. Ar Savkrastu novada domi mums ilgi neizdodas sazināties, bet, kad tas beidzot izdodas, tās pārstāvja teicās mums atbildi nosūtīt rakstiski. Detāli plānojuma teritorija no Pētera upes Saules tiltiņa līdz Ķīšupei atrodas Savkrastu pilsētas teritorijā. Aizsargu joslu likuma 36. pantu 2. daļas 3. punkts nosaka, ka ēku un būvju celtniecība pilsētas teritorijā ir atļauta, ja to paredz teritorijas plānojums un darbība ir saskaņota ar reģionālo vides pārvaldi. Lielrīgas reģionālā vides pārvalde par izstrādāto detāli plānojumu ir sniegusi pozitīvu atzinumu. Detāli plānojums ir izstrādāts atbilstoši teritorijas izmantošanas un apbūves noteikumiem. Tālāk vēstulē tiek atzīts, ka kāpu aizsargu joslā un pludmalē celtniecība gan aizliegta. Tiesa, izņemot gadījumus, ka tā ir paredzēta vietējās pašvaldības teritorijas plānojumā un ir saskaņota ar Valsts vides dienesta reģionālo vides pārvaldi. Protams, vēršamies Valsts vides dienestā, lai noskaidrotu, vai Savkrastos iecerētais detāli plānojums ir likumīgs. Neskatoties uz to, ka Valsts vides dienas ir sniedzis atzinumu par izstrādāto detālu plānojuma projektu, darbības ierosinātājiem pirms darbības uzsākšanas ir jāveic sākotnējā ietekmes uz vides izvērtējuma procedūra, kas ir obligāta jebkurai ēku vai būvju būvniecībai Baltijas jūras un Rīgas jūras līča krasta kāpu aizsargu joslā. Ierosinot ietekmes uz vidi sākotnējo izvērtējumu, darbības pieteicējiem ir jāiesniedz vismaz divi iespējamie paredzētās darbības risinājumi attiecībā uz vietu un vai pielietojamo tehnoloģiju. Sākotnējā ietekmes uz vidi izvērtējumā tiks vērtēts paredzamo darbību ietekmes uz vidi būtiskums, kā arī pieļaujamība un atbilstība normatīvo aktu prasībām. Šobrīd Valsts vides dienestā šāds iesniegums nav saņemts. Tad nu lūk, Savkrastu kāpu apbūves projekts no vides viedokļa vēl nemaz nav pienācīgi izvērtēts. Jautājām arī pašiem savkrastiešiem, ko viņi domā par vietējās varas grandiozajiem plāniem kāpās. Es nekā nezinu par to. Neesat informēts? Nē, patreiz neesat tiešām. Es domāju, ka jābūvē.
ka savukrasti jāattīstas, ka kurur pilsēti. Nebija dzirdējusi vēl īsti par to. Neesat vispār neko dzirdējusi? Nē, neesmu. Es pat nezinu, tad jau, nu, tur jau tā, kā viņi izlems, tā jau arī būs. Tad, man liekas, no tautas maskas ir atkarīgs. Kas tur būs? Tur viņi plāno vairākas jaunas kafejnīcas un viesnīcas, bet tā kā apējot to kāpu... Mēs te nepietiek savukrastos. Jums jau liekas, ka jau ir pietiekami? Es domāju gan. Tad jūs tā kā... Nē, nu, te ir vasara, ziema te ir. Kā dzirdējām, atbildes ir dažādas. Liela daļa uzrunāto par domes iecerēto projektu dzird pirmoreiz, kas arī nav pārsteigums, jo dome to vēl nav publiski izsludinājusi. Tā teikt, klusais pirmsvētku projekts. Interesantas lietas notiek Saulkrastos. Tā kā detāla plānojums vēl nav publicēts, vēl ir visas iespējas to izskatīt, kārtīgāk izpētīt un arī apstrīdēt. Laima Baumane, Uvis Burjāns, 4. studija.